mūsu lielajā līdzsaka darīšanā mēs esam nonākuši laikam līdz praktiskajiem darbiem, kur esam, ko daram. Tieši tā, tu jau mēs to visu redzēsim un arī pastrādāsim. Būs jāstrādā? Tiešām. Nu, labi. Kopā ar Armandu tautasports ir nogājis gana garu ceļu, lai izveidotu izskatīgu un funkcionālu vingrošanas rīku. Iesaistīti metāla tehnologi, dizaineri un, protams, arī vingrotāji. Mēs tā esam mēģinājuši uztaisīt kaut ko tādu universālu. Vispār es jau atmetu jau visādas tās zviedru sienas un visu kaut ko atmetu. Pievērsos tikai līdztekām, bet nu tad mēģināsim izspiest no līdztekām to, ko no viņām var izspiest ārā. Nevis mēģināt tur sakrastot to čūsku reizi. Daudz konsultāciju, skiču un rasējumu līdz rokās tiek ņemti instrumenti. Kad Kārļa zvana kalēja meistardarbnīcā sāk šķīst pirmās dzirksteles, joprojām paturam prātā, ka papīrs pacieš daudz ko, bet dabā viss var sagriezties kājām gaisā. Piemēram? Lielas korekcijas aprēķinos dzīve gan neievieš. Šitās caurulītes ir tievāks nekā geto centrā. Šitais diametrs vairāk bērniem draudzīgs. Tā kā es domāju, ka īstenībā te vajadzētu tādam, nu tāds ģimenes risinājums. Svarīgi, ka nejo kārā vairāk. Ka viņš ir stingrs, turās un savienojuma vietas ir izturīgas. Pāris dienas vēlāk Armands jau ķēries pie slīpēšanas darbiem. Un esam pavisam tuvu kaut kam funkcionālam un skaistam. Tādam, kam nevilšus gribas pieskārties. Sanāca baigi labais tāds. Tādā mazā arhitektūras forma. Viņš, man liekas, vidē labi izskatīsies. Viņam ir foršs mērogs, viņš nav pa mazu. Un viņš arī nu, nav nekāda baigā kontrasta ar cilvēku. Viņš tāds, nu, ka cilvēkam nav baila pienākt klāt, nav nekāds piemineklis. Viņš ir tāds funkcionāls un izmantojams. Tāds, kuru prieks izmēģināt jaunekļiem, kam 40 vairs nav aiz kalniem. Uz prieku ceram arī bērnu rotaļās, kad līdztekas nonāks Ikšķeles brīvajā skolā. Davids Arnšreids, Eriks Kraiņevs, LTV Tautas sports.